Peter, I'm 20. No, I've been 20 years as a priest, right? Is it? No, it's not 20, sorry. I didn't know. Jā, 20 gadus, nevis vecs, bet esmu priesteris, jā. Tiež 6 rokov ako aj ty. Yeah, we came together into Lithuania. Mēs kopā More ieradāmies than 6 Lietuvā. years. Tas bija, More than 6 years ago. tas bija vairāk nekā pirms 6 gadiem. Keď som bol mladý, nikdy som si nemyslel, že budem v Litve na misiách. When I was a young priest, I never thought that one day I'll be working in Lithuania. Tā kā es biju jauns priesteris, es nekad nevarēju iedomāties, ka es kādu dienu strādāšu Lietuvā. Vôbec niekedy budem stáť lotišsku rozprávať. I wouldn't even think that one day I'll be here in Latvia speaking to Es you. nekad pat nevarēju iedomāties, ka kādu dienu es būšu šeit Latvijā, stāvēšu uz priekšā un kaut ko jums stāstīšu. A už vôbec nie, že budem chodiť do väzenia a And slúžiť. it wouldn't have crossed my mind that I would be not only working in prison but in Lithuania. Pirmkārt, man nekad nebūtu ienācis prātā, ka es kādreiz mūžā strādāšu un tā kā darbošos cietumā, un kur nu vēl Lietuvas cietumā. Práve z tej služby sa chcem trošku podeliť. So I want to tell you a little bit about my prison ministry. Un mazliet vēlos jums pastāstīt par savu cietumu kalpošanu. Ešte sme ani rok neboli v Litve a už sme išli do väzenia, ani som videl rozprávať poriadne. So for us, not even 1 year into the time in Lithuania, we already were asked by bishop to work there. Vēl mēs nebijām pavadījuši gadu Lietuvā, kalpojot, tad, kad arī arhibīskaps pie mums atnāca un lūdza mums šo kalpojumu uzsākt. Pýtal som sa sám seba, čo tam budem robiť, So keď nerozumiem ani o I was ničom. asking, what am I going to do there? I cannot speak Lithuanian yet. What am I going to do there? Un es tā kā sev jautāju, ko tad es tur darīšu? Nē, es vispār lietuviski spēju parunāt neko, ko es tur darīšu? Prvé, čo ma veľmi prekvapilo, že sa veľmi tešili, že niekto ich vôbec prišiel pozrieť. The first thing, they were so happy, the prisoners, that anyone could come just to be with them. Un vispirmām kārtām tie cietumnieki, viņi bija tik ļoti priecīgi par to vispār faktu, ka kāds pie viņiem ir atnācis un grib ar viņiem parunāt. Druhé, že som spoznal, že sú tam takmer sami múdri ľudia, 3 až 5 jazykov. My second discovery was that most of them are very intelligent, some speaking 3, 4, 5 languages fluently. Un vēl bija man tas liels atklājums, ka liela daļa no viņiem ir ārkārtīgi inteliģenti cilvēki, jo viņi runā 3, 4 un pat daži 5 valodās. Takže nejak sme sa dohodli. So it was not so difficult to communicate. Līdz ar to nemaz nebija tik ļoti sarežģīti ar viņiem komunicēt. A ďalšia vec, že som si uvedomil, ako nesmierne si vážia, že sa s nimi zaobchádza ako s ľuďmi. I noticed that they're amazed that at last someone sees them as human beings. Un es biju pārsteigts apjausts to, ka beidzot ir noticis tā, ka viņi ierauga to, ka ir kāds cilvēks, kurš uz viņiem raugās tā, kā uz cilvēcisku būtni. Za 6 rokov sa veľa zmenilo vo väzení. In that almost 6 years of our work there, much has changed. Un šo 6 gadu laikā, kopš kā mēs tur strādājam, ļoti daudz kas ir mainījies. Pred 6 rokmi ešte boli takí bachári, ktorí veľmi zle sa správali k väzňom, horšie ako niekto k zvieratám. But at that time when we came to prison, some of the guards, their behavior towards prisoners was like with animals. Tā kā mēs tur ieradāmies, tad vienai daļai no apsardzes darbiniekiem tā attieksme pret šiem cietumniekiem bija tāda, it kā šie cietumnieki būtu nevis cilvēki, bet dzīvnieki. Preto som si uvedomil, že pre nich je darom, aj keď len si tam ako človek pre nich a vážiť si ich ako ľudí. I realized that maybe the biggest gift that we bring is that there is someone that when we are coming for them, that is looking at them and honoring them. Un varbūt patiesībā vislielākā dāvana, ko mēs varējām viņiem pasniegt, bija tā, ka caur mums tā kā kāds pie viņiem atnāk, un tā kā raugās uz viņiem ar patiesu cieņu. Za ten čas sme zažili veľa rôznych služieb, osobné rozhovory v skupinkách, alfa kurs. There have been many things that happened, one-to-one meetings, alpha course, different. We were watching the Chosen film serial with them.
Many things. Ļoti daudz lietas, ka to laiku notikušas, gan 5-1 tikšanās, gan pieņemsim arī alfa kursu nodarbības. Tāpat arī mēs kopīgi skatījāmies filmu The Chosen, izredzētie vēl daudz kaut cits lietas. Služba vo väzení nie je ľahká, nikdy nevieme, čo nás tam čaká. The prison ministry is not easy. You never know how is it going to be today. Tā cietuma kalpošana nav vienkārši, jo tu nekad nezināsi, kas tev tajā dienā konkrēti sagaida. Niekedy ideme veľmi vyčerpaní odtiaľ. And sometimes we leave the place very exhausted. Un dažreiz tā, ka mēs šo te vietu atstājam ārkārtīgi, tādi izsīkuši, noguruši. Ale veľmi šťastní. But interesting, we discovered that we're very exhausted and very happy at the same time. Bet kas ir interesanti, mēs vienmēr atklājam to, ka mēs vienlaikus jūtamies ļoti noguruši, bet vienlaicīgi arī ļoti laimīgi. Lebo vždy sa nájde aspoň jeden, ktorý sa veľmi teší, že sme tam prišli. Because out of that group, at least one, always is at least one that is so happy to see us. Jo no tās visas grupas ikreiz ir vismaz viens cilvēks, kurš ir ārkārtīgi laimīgs mums redzēt. Niekedy sme videli, ako tí chlapi, čo majú ruky také ako dvakrát ja, ako plačú. We saw many times men who are like bodybuilders with all these tattoos, you know. Mēs bieži esam redzējuši tādus vīrus, kas ir notitovējušies, izskatās pēc tādiem bodybuilderiem. During the meeting, they started to cry and they were just moved. Šo tikšanās laikā viņi gluži vienkārši salūza, viņi sāka raudāt, viņi bija ļoti aizkustināti. Because God's love touched them. Jo Dieva mīlestība bija tā, kas viņiem pieskārās. Niektorí chcú rozprávať o normálnych veciach, ako je na Slovensku, aké horí príroda. Some of them talk about natural things, how is life, how is it in Slovakia, how is sport. Daudz no viņiem runā par tādām vienkāršām lietām, kā iet Slovākijā un kā vispār Slovākijā. But many of them, they search for the meaning of life, they search for God. Bet ļoti daudz no viņiem arī meklē to dzīves jēgu, patiesībā viņi meklē Dievu. Niektorí si chcú vyliať hnev a musíš ich vypočuť. Some of them come and they pour out their anger. Na vládu, na cirkev. They're angry at everything. Un daži no viņiem savukārt nāk un izgājuši savas dusmas. Viņi dusmojas gan uz baznīcu, principā uz visu. But they feel safe with us, they're free to do it. Bet kopā ar mums viņi jūtās patiešām drošībā. Viņi jūtās droši, ka viņi var šo te, dusmoties. And then, when they do what they need to do, un tad viņi izdara to, kas viņiem ir jāizdara, they stop. Viņi tad apstājas. And then we start to talk. Un savukārt tad mēs sākam runāt. And many beautiful conversations come out of that listening. Un ir ļoti daudz skaistas sarunas izriet no šīm reizēm, ka mēs viņus uzklausām. Some have converted. Daži no viņiem jau ir atgriezušies ticībā. Now they are getting ready for either baptism, first communion, etc. Daudz no viņiem jau daži gatavojas gan kristībām, citi varbūt komunijai, pirmajai un tā. Počul som, že aj tu niektorí chodíte do väzenia. I heard that some of you have been visiting prison. Some of you, I heard. Es dzirdēju, ka arī daži no jums ir devušies kalpot cietumos, vismaz daži no jums. Viete, že tá služba tam nie je ľahká. So those of you that have been there or have been ministering there know that it's not easy. Tie, kas jūs esat tur bijuši, jūs tiešām arī zināt, ka šī kalpošana nav vienkārša. Ale je zmysluplná. But it's meaningful. Bet viņa ir ļoti tāda jēgpilna. Ak len jednému človeku by to pomohlo, tak to malo zmysel ten chodiť. If you helped one person, Ja tu esi palīdzējis vienam it was cilvēkam, worth it. jau tad tas ir bijis tā vērts. Jeden príbeh na konci krátky. Okay, so at the end of my sharing, one little story. Un beigās es jums vienkārši vienu stāstu pastāstīšu. One woman that I know that visits the place. Tur ir kāda sieviete, kas tur, ko es pazīstu, viņa arī dodās uz cietumu. Raz tam bolo okolo 100, na stretnutí okolo 100 väzňov, aj prižuje to jej. There was a meeting, there was 100 prisoners together with guards. Tad runāja par vienu tādu tikšanos, kurā bija kopā sanākuši 100 cietumnieki kopā ar apsardzi. A ona im povedala. And she told them. Teraz zatvorme oči. She asked them. Viņa viņiem pajautāja. Now please
all of you close your eyes. Tagad Ask lūdzu, them. viņi palūdz, tagad visi lūdzu jūs aizveriet acis. A dvihnite ruky tí, ktorí ste aspoň raz zažili v živote, keď ste boli dieťaťom, že ste milovaní. Aspoň raz. And she said, and those of you, when you were small kids, you at least once experienced at home that you are loved. At least once. Raise your hands. Un tad viņi uzdeva tādu uzdevumu, viņi teica, un tagad tie no jums, kuri kaut vienreiz mūžā, būdami tā kā mazi bērni, ka jūs piedzīvojāt mīlestību. Dvihlo sa len pár rúk. Only a few hands were raised. Tikai dažas rokas pacēlās. A všetky boli prihreté. And all of those hands were the hands of the guards. Un visas tās rokas, kas pacēlās, tās bija vispār apsardzes cilvēku rokas. Z týchto 100 väzňov ani jeden. So out of those 100 prisoners, not one raised their hands. Tad no šiem 100 cietumniekiem neviens cilvēks pat nepacēla savu roku. Keď som to počul, odtedy si veľmi uvedomujem, že akákoľvek preukázaná láska väzňovi má zmysel. When I heard that, Kad es to dzirdēju, I realized that it is worth it to be there and show them love. tad es aptvēru, ka tas ir īstenībā tik ļoti Just to vērtīgi be with them. būt ar viņiem kopā un parādīt viņiem šo mīlestību. It's worth it. Tas vienkārši ir tā vērts. Nielen väzni, ale my všetci to potrebujeme okolo. Okay, it's not just prisoners, we all need it, of Tas, course. protams, ka ne jau tikai pie cietumniekiem only- tā ir vajadzīga, bet arī mums visiem But- ir vajadzīga mīlestība. But especially those people. Bet īpaši tiem citiem cilvēkiem. Thank you.